Kas attiecas uz medicīnisko aprūpi, tad ierasts, ka visi labākie spēki koncentrējas Rīgas ārstniecības iestādēs. Ar memoranda parakstīšanu starp Rīgas Stradiņa universitāti un Preiļu novada pašvaldību, tuvākajā nākotnē varētu tikt rasts risinājums sāpīgajam jaunu ārstu jautājumam Preiļu novada slimnīcā. Memorands paredz tādas arī konkrētas lietas, kā informācijas apmaiņu, kā studentu prakšvietu izveidi, kā studentu rezidentūras vietu nodrošināšanu, kas arī ļautu varbūt slimnīcē nodrošināt sevi ar ārstiem nākotnē. No pašvaldības puses jau ir pieņemts lēmums un līdzekļi mums budžetā šogad ir paredzēti. Mēs esam izveidojuši stipendiju fondu un pašlaik strādājam pie tā, kurās profesijās mēs šīs stipendijas arī piešķirsim. Šis līgums paredz noteikti sadarbību studentu prakšu vietu nodrošināšanā un arī rezidentiem, lai tiktu nodrošinātas prakses apguves vietas. Ja atvērto durju dienas pasākumā Preiļu novada slimnīcā interesanti un potenciālie mediki aplūkoja, ko tad īsti nozīmē būt par medicīnas darbinieku, tad šāda memoranda noslēgšana jau ir diezgan konkrēts solis situācijas uzlabošanai nākotnē. Tie, kas ir šodien atbraukuši, protams, viņiem vēl ļoti tāls ceļš priekšā, bet ir jau šie esošie studenti, kurus jau mēs esam apzinājuši un mēs turpināsim un viņus uzrunāt un teiksim, tiešām aicināt atgriezties Preiļos. Protams, faktors ir tas, kad vai tu esi no šīs vietas un attālums līdz Rīgai. Un gan Preiļi, gan Liepāja salīdzinoši tālu, līdz ar to bieži vien tās intereses sastājās un šie cilvēki gatavi atgriezties Liepājā vai Preiļos vai citur un strādāt. Tā kā mācību process līdz nulekā vidusskola absolvējušais jaunietis varēs sevi saukt par pilnvērtīgu medicīnas darbinieku ir ļoti garš, arī līdz brīdim, kad Preiļu novada slimnīca varēs lepoties ar jauniem medicīnas darbiniekiem jāpaiet vairākiem pavasariem. Nedaudz esam nokavējuši noteikti, bet ja mēs neko nedarīsim, tad mēs situāciju neuzlabosim un nekad nav pa vēlu uzsākt, jo ir vēl mums darbinieki, nav tā, ka mums trūks pilnīgi ārstu, viņi ir tādā nozīmīgā vecumā lielākā daļa. Jā, mūsu slimnīcā ir tieši tāda pati problēma, kā es saprotu, visā valstī mediķa pietrūkst un pietrūkst ne tikai ārsti, bet pietrūkst jau arī bērnu māsas, vecmātes un šobrīd mūs arī kā valdes uzdevums ir domāt un risināt šo jautājumu, kā piesaistīt jauniešus, kā uzrunāt jauniešus un, protams, līdz tam laikam arī saglabāt slimnīcu, lai viņiem tiešām ir kur atgriezties. Uz svinīgo memoranda parakstīšanas brīdi no Preiļiem bija ieradušās aptuveni 20 skolnieces. Jāsaka tā, ka citreiz liekas šī valsts turās uz sievietēm, ja mūsu prezidenta bija sieviete un ārlietu ministra un premjerministra un tā tālāk un tā joprojām. Arī Stradiņa universitātē faktiski vairākums studējošo ir sievietes un man droši vien arī neizbrīna tas, ka no Preiļiem, godīgi sakot tieši otrādi, man izbrīnīja, ka ir tikai meitenes, es būtu gaidījis arī kādu zēnu, bet cerēsim, ka būs. Ne tikai Preiļu novadā jāsaskaras ar situāciju, kad izmisīgi trūkst jaunu un talentīgu medicīnas darbinieku. Stradiņa universitātē tiek nopietni domāts par to, kā piesaistīt studijām pēc iespējas vairāk jauniešu. Sākot ar 18. aprīli līdz pat 30. aprīlim, ik viens interesants un, protams, galvenokārt skolēni ir aicināti uz pielaiko studijas akciju, kas ir faktiski tāds atvērtās lekcijas, kad jebkurš skolēns var sevi interesējošajā studiju programmā atrast lekciju un doties kopā jau ar esošiem studentiem un klausīties šo lekciju un faktiski saprast to, par ko viņš mācīsies, tā ka viņš būs students jau. Ar Latvijas medicīnas problēmām cenšas tikt galā katra ārstniecības iestāde sadarbojoties ar pašvaldībām. Arī Preiļu novads ir gatavs rosināt reģiona jauniešus apgūt ārsta profesiju un strādāt savā dzimtajā pusē.